Vispār izglītojošo skolu skaits pēdējos gados turpina samazināties, un likvidēto skolu audzētņiem nākas pieņemt lēmumu, kur turpināt mācības. Jaunajā mācību gadā par 20 skolēniem palielinājies Andreja Eglīša Ļaudonas vidusskolas skolēnu skaits, kuru par savu skolu izvēlējušies Krustpils novada slēgtās Liepenes pamatskolas skolēni. Vēlētos pateikt paldies visiem vecākiem, kuri šajā mācību gadā ir izvēlējušies Andreja Eglīša Ļaudonas vidusskolu kā savu bērnu mācīšanās skolu. Ir pusdeviņi no rīta, kad autobuss uzņem pirmos braucējus, bet līdz Ļaudonai visas 50 vietas jau ir aizpildītas. Lielākajai daļai gaidāma pirmā skolas diena jaunā skolā, tāpēc līdz ir arī vecāki, kas mazina satraukumu. Vairāk nekā 20 ģimeņu izvēlējušās Ļaudonas vidusskolu. Šādā izvēlē pamatā pārsvarā ir materiāli apsvērumi. Nokļūšanai Ļaudonā Madonas pašvaldība apmaksā ceļa izdevumus un pusdienas, kas ģimenēm laukos nav mazsvarīgi. Pārsvarā jau daudz cilvēku taisās uz turieni. Vienkārši, nu, arī tur ir tā paša vidusskola tālāk turpinās. Tāpēc arī izvēlējāmies. Tāpēc kā autobus par brīvu. Un atbrauc līdz mājām un atved viņus un aizved pusdienas par brīvu. Nu, tā kā daudz bērnu, kā tas ļoti labi. Ir liela sporta zāle, viss liela skola, brauka autobusi un viss kaut kas. Skola neko vairāk interesantāk, jo es vecajā skolā biju viens pats klasē. Un tagad mēs vispār būsim 18, jo vismaz klasē ir. Izdevīgāk sanāk. Un tur, nu, tur sporta zāles mūks, direktors ļoti forši. Skolotāji arī bija forši. Nu, man tur patīk. Una Ļaudonā mācās jau otro gadu. Savukārt Jāņa Šveda ģimene uz Ļaudonu ved arī mazos bērnu dārzniekus. Tur ir vairāk gadu bērnu dārzam un skolai. Un šeit Variešās tagad tikai atklāja viņu un nezinu, tur ne kolektīvu, neko vēl pagaidām. Tāpēc izvēlējāmies Ļaudonu. Nu, visi iet, kā sakot, Ļaudonā, tāpēc, ka tur ir izdevīgāk un arī labi braukāt ir, kā sakot, ērti. Ļaudonas vidusskolas direktors uzskata, ka nekāda īpašā pārliecināšanas kampaņa nav bijusi. Ir organizētas atvērto durju dienas, kad ģimenes pašas varējušas pārliecināties par skolas infrastruktūru, jauno sporta zāli un tikko remontēto internātu. Nekādas speciālas akcijas vai piedāvājumi no mūsu puses nesekoja. Organizējām atklāto durju dienu Ļaudonas vidusskolā, aicinājām vecākus un viņi atsaucās uz mūsu aicinājumu atbraucot pie mums, rādījām skolu, stāstījām par to, kas mūsu skolā ir labs, runājot gan par mācību procesu, par skolotājiem, par skolēniem un arī par jauno internātu, kuru pateicoties Madonas novada pašvaldībai un pagastu pārvaldei, mums ir izdevies sagatavot šim mācību gadam. Autobusa šoferis Raitis Berķis ir autobraucējs ar stāžu. Viņš vēl atceras laikus, kad vai katrā pieturā stāvēja skolas bērni, kas piepildīja visas apkārtnes lauku skoliņas. Tukšums, ar vien mazāk bērnu. Vēl kādus 10, tad jau vairs nevajadzēs neko. Visi jau būs, kas būs izmiris, kas būs aizbraucis, jaunatne ir projām. Lauki paliek tukši, tā kā nezinu, kas notiks uz priekšu. Ļaudonas vidusskolā šajā mācību gadā ir pilni klašu komplekti, kuros mācās 172 skolēni.